Mēs varam sākt ar žūrijas vērtējumu un sāksim ar Agnesi. Agnesi, lūdzu. Divus mēnešus pirms Ziemassvētkiem Ziemassvētki ir klāt pilnā sastāvā. Jūs esat lieliski. Es pirmo reizi tiešām atzīšos, redzu tik lielu un skaistu, plašu formātu. Man liekas, ka ja jūs turpināsiet kārtīgi strādāt, ka jums ir vieta pie milzīgas auditorijas, uz lielām skatuvēm un ka jums ir ārkārtīgi liels potenciāls. Es katrā ziņā esmu labā nozīmē ļoti, ļoti pārsteigta. Paldies jums par lielisko sniegumu. Paldies, Agnesē. Nākamā Samanta. Piekritīšu Agnesē, ka tiešām atgādināt par to, ka Ziemassvētku vairs nu jau nepavisam vairs nav aiz kalniem. Un tas ir tikai patīkami šīs sajūtas sajūst. Bet man tādi jautājumi. Es arī pirmo reizi dzirdu tā, teiksim, dzīvē un vēl pie tam tik tu. Nu, padalīsties tā. Es domāju, arī cilvēkiem otru pus ekrāniem interesē par tiem cimdiņiem. Tas ir tā, lai tie zvaniņi neslīd. Lai jūs nenospeķotu cimdus, jeb rokas, lai jūs nenospeķotu. Zvanus, lai es nenospeķotu. A kāpēc citiem ir balti un citiem ir melni? Stila izjūta, ja? Apmēram tā. Nu labi, paldies. Paldies, Samantai, bet turpinam ar Jāni. Jāni, lūdzu. Ai, dieviņās. Baigi labi bija, tiešām bija baigi labi, bet žūri jau Latvijai kādu viņi nolikt, lai runātu visādas ielības. Jā, jums ir viens mīnus, meitenes ir apģērbts. Tas ir jociņš. Man ir viens padoms, nelasiet no lapas, jo es no malas, kas skatījos, jā, meitenēm iekšā, nu, viņam reāli sprāk visā malā, viņš turēja tas, kas viņam nāk ārā, un tā lapa ir priekšā tā kā elektriskā tā sēta, jā, jo meitenes taču, viņas tā stāvēja un tā, nu, nu tu jūti, tu līdz tās kēmizos, jums tur uzsvar vēl baigi labi ir dēm pa vidu, jā, saku, jums nevajag lasīt no lapas, pārējais fantastiski, jūs brīnišķīgs kolektīvs.